Viņai vajadzēja būt nepārspējami mālā, bet atkal Jelena Ostapenko pierādīja, ka viņa ir Swiatek kriptonīta. Stuttgartē Latvijas spēka metējs sniedza nesaudzīgu priekšnesumu, 6. reizi pēc kārtas pieveicot pasauli numur 1. Šodienas video mēs sadalām šo šokējošo rezultātu, sadalām skaitļus, analizējam taktiku un izpētīsim, kā šī spēle varētu pārveidot sieviešu tenisa ainavu, kāds bija gala rezultāts starp Ostapenko un Swiatek Stuttgartā. Ostapenko uzvarēja taisnos setos 6-4, 6-3, nedaudz vairāk kā 1 stundu un 20 minūtēs dominējošā displejā ar nerimstošu spiedienu. Vai mačā bija kādi atslēgas pagrieziena punkti? Jā, Ostapenko salauza Swiatek serviju agri abos komplektos. Viņas pārtraukums pirmajā setā ar 2-2 un atkal 3-3 otrajā bija izšķiroši brīži, kas viņai deva impulsu un kontroli. Kāpēc Ostapenko uzvara tiek uzskatīta par tik lielu satraukumu? Tā kā Swiatek ir pasaule numur 1 un tiek plaši uzskatīta par labāko māla laukuma spēlētāju pasaulē. Pirms šī mača viņai bija 10 maču uzvaru sērija Stuttgartē un tur bija ieguvusi titulus. Kāds ir galvu ieraksts starp abiem? Pēc šī mača Ostapenko vada Swiatek 6-0. Nekad nav viņu pārspējis, padarot šo maču ārkārtīgi reti un intriģējošu. Kā statistika izceļ Ostapenko dominance. Ostapenko sasniedza 29 uzvarētājus uz Swiatek 12, uzvarēja 79% no saviem pirmajiem servēšanas punktiem un pārveidoja 4 no 6 pārtraukuma punktiem. Viņas agresīvais stils pārņēma Swiateku, kura Ostapenko spēles daļa visvairāk nepatikšanas sagādāja Swiatek. Viņas agresīvā atgriešanās spēle un plakani, spēcīgi grunts sitieni. Ostapenko paņēma bumbu agri, nekad neļāva Swiatek apmesties un diktēja tempu no pirmā punkta. Kā Ostapenko pleisti sakrīt ar Swiateka, paļaujas uz ritmu, konsekvenci un konstruēšanas punktiem. Ostapenko spēlē pirmā streika tenis, laužot šo ritmu ar pēkšņiem pārkāpuma pārrāvumiem perfektu skaitītāju. Vai šis rezultāts ietekmē WTA rangu? Pagaidām nav dramatiski, bet Swiatek zaudē punktus kā aizstāvēšanas čempions, un Ostapenko kāpja tuvāk labākajiem 10. Vēl svarīgāk ir tas, ka tas atrodas pie Swiateka neuzvaramības aura uz māla. Vai tas varētu iedvesmot vairāk sajukumu ceļojumā? Absolūti. Tā kā tādi spēlētāji kā Ostapenko, Samsonova un Noskova parādīja, ka viņi var izaicināt eliti, WTA tūri jūtas atvērtāka un neparedzamāka nekā jebkad agrāk. Vai Ostapenko var uzturēt šo veiktspējas līmeni? Tas ir liels jautājums. Viņai ir ieroči, taču viņas konsekvence un garīgā uzmanība vēsturiski ir bijusi nepastāvīga. Ja viņa var palikt ieslodzīta, viņa ir nopietna Rolanda Garrosa sāncence. Kā citi spēlētāji var pielāgoties viņas spēlei. Pretinieki var mēģināt sagriezt, sajaukt un izjaukt viņas laiku. Bet, kad viņa ir ieslēgta, Ostapenko sit caur jebkuru aizsardzību visbeidzot, Jelena Ostapenko ir kas vairāk nekā tikai svītrains šāviens, un viņa ir haosa spēks, kas jebkurā dienā spēj pārspēt ikvienu. Viņas uzvara pār Swiatek ir atgādinājums, ka tenisis nekad nav paredzams un šī vara, pārliecība un bezbailīga spēle var pārrakstīt scenāriju, ja viņa var saglabāt šo formu un esiet pēc tam, kad ir redzama cita, kas ir līdzīga, un tā var būt līdzīga, un tā var būt līdzīga. Tenisa sabrukumi un drosmīgas prognozes.